Varbūt jūs varat sākt ar to, ka būtiski vienā teikumā iepazīstināt sevi un ko jūs ikdienā darat. Jūs tas ir uz mani. Tā kā noteikti saka, man tu savādāk, kas jūties uz pārāk vecs. Es šoreiz gribēju jums abiem, es tikai uz to Vai tas ir māku. jums? Es uz jūs Jā, nemaz nemāku. noteikti. Tā kā jā, bet Jā, nu, Anželika, tu varbūt es droši vari varu sākt. sākt, jā, ja es jau sāku runāt, tad es esmu Luminor pensiju produktu vadītāja, esmu Luminor pensiju atklāta fonda valdes priekšsēdētāja, un ikdienā daudz strādāju tieši ar uzkrājumu veicināšanu, ar uzrunāšanu, un ļoti vēlos, lai Latvijas iedzīvotāji, jaunieši arvien vairāk apdomā iespējas, kā uzkrāt un kā. Tagad, laikam, daudz varētu pajautāt, vai es jokoju runāt par pensiju, jo kad tas būs, un tas taču ir priekš veciem cilvēkiem. Bet man ļoti gribētos, lai visi tie jaunieši, kuri mums klausās, varētu aiziet pensijā laimīgi, un lai to izdarītu, es domāju, ka mums visiem ir nepieciešams domāt par uzkrājumiem šodien, ja, vai pat vakar. Labi. Roj, kā ar Čau. tevi? Vai Čau. mani var dzirdēt? Tevi var dzirdēt. Okay. Tas labi. Man tāds ir influenceris. Smēra trūkums. Kurš Kāds runā? ir fonā? Emīlī, tu vari apstīties? Kuru nomutēt? Sorry, Roj. Kāds ir ļoti excited un gribu tev reizē runāt? Jā, esmu raizmu influenceris, darbojos internetā. Tas ir tas, ko es daru paralēli. Man ir savs uzņēmums, kurš kalpo kā manas radošās darbības monetizēšana. Es strādāju uzņēmumā Image Art Agency. Es oficiāli skaitos pēc papīriem izpilddirektors, bet faktiski es vienkārši daru visas darbības, lai nopelnītu ar savu mākslu. Nice. Man patīk tas, ka uzreiz var jūs, ka nu, interneta komunikācija tev ir primārais, jo tev arī ir tā kā profesionāls mikrofons, austiņas, green screens aizmugurē. Tā kā viss vibes jau ir. Esmu profesionāls internetu cilvēks. Profesionāls internets cilvēks. Uzreiz ejot pie stilīgām, seksīgām tēmām, man pat nebija paredzēts tik agri viņu, bet kā ir ar pensijām? Roj, vai tev ir pensiju līmeņi, vai tu zini, kuri pensiju līmeņi tev ir? Man ir pensiju līmeņi. Es neteiktu, tas bija mans lēmums. Man vienkārši ik pa laikam es aizeju uz banku, kad viņi man uzrakst kaut kādas īsziņas, kad man vai pasa tur jāatjauno, vai man nomainās kaut kas, vai kaut kāda karte, vai ko. Un tad viņi man vienmēr piesaka kaut kādām pensijām. Tad es saku, vai jums vajag otro līmeni? Es saku, nē, man nevajag, bet nu, labi, ja vajag, tad piesakat. Tad es biju vēl pēc kaut kādiem 2 vai 3 gadiem. Viņi saka, vai jums vajag kaut kādu trešo līmeni, vai kur jau brīvprātīgi tur jāskaita kaut kāda nauda. Nu, es teicu, es nezinu, bet nu, ja visiem ir, tad man arī vajag. Un tā man ir pierakstītajos pensiju līmeņos. Man liekas, tev ļoti ierasta tāda attieksme cilvēkiem, ka vienkārši dodiet to, ko variet, un ja tas tiešām man palīdz, tad ir forši. Anželika, kā ir šis, vai tā daudziem ir, un vai tas ir labs veids, kā domāt par pensijām? Nu, man šeit liekas, ka tas ir ļoti apzināti, tas kāro es tas, ja, jo sanāk, ka viņam ir kaut kāds uzticams partneris, kuram viņš uzticās, un attiecīgi, ja, nu, ja iesaka, ja to tas visiem ir vajadzīgs, tad varbūt arī man vajag. Ja. Šeit mēs nerunājam par tādiem krāpniekiem, par kuriem bija runāts tā iepriekšējā tēmā, bet nu, par tādu uzticamu partneri, tad nu, viņš aiznāk uz banku, varu apgalvot, ka bankas nekrāp, nemēģina iztaustīt pilnīgi kaut kādas nepareizas lietas, bet parasti mēģina darīt tas labas lietas. Cita lieta, ka, diemžēl, neskatoties to, ka tiešām daudziem jau tie pensiju plāni ir, tā apziņotība aug, auga interese, auga tie cilvēki, kuri uzkrāj. Daudzi pasaka, ka nē, nu nē, man tas nav vajadzīgs, man tas nav interesanti, šobrīd nav aktuāli, jo pensija ir tālu, ka, ko mēs vēl dzirdam, ka es nenodzīvošu līdz pensijai, tur nākas daudzu sarukumu, ka visticamāk tā kā nodzīvos, un statistika rāda, ka tā kā lielākā daļa nodzīvo līdz pensijai. Vai arī tā kā, nu, nav tas intereses, bet nu, ļoti priecājos, ka jaunieši tiešām interesējas. Pensijas ļoti ir saistītas arī ar finanšu tirgiem, ar akcijām, ar investēšanu. Tas ir tāds nu, pirmais solis, ka vispār to sāk darīt bez kaut kādam zināšanam, jo tu iegūsti uzreiz ieguldījumu investīciju portfelī. Un tev tavs uzkrājums, viņš strādā jau finanšu tirgos, un tev nevajag pilnīgi tā iedziļināties. Un tas arī daudz jauniešu uzruna, man liekas. Tad varbūt būtu jārebrando pensijas, ka jārunā nevis par pensiju līmeņiem, bet ka pensiju līmenis ir jaunais pirmais solis investīcijās.
Neticēs, bet tieši šodien mēs par to bijām runājuši ar mūsu komandu iekšā, bet šobrīd likumdošana paredz, ka visiem pensiju plāniem, pensiju fondiem obligāti nosaukumu ir jānorada pensiju plāns ja, vai investīciju plāns. Ja. Bet man liekas, ka šī ir ļoti laba doma un tāpēc domājot vispār par kaut kādiem nosaukumiem, daudz runājam par to, ka varbūt tiem nosaukumiem jābūt nākotne, ieguldījums nākotnei, investīcija nākotne un tā tālāk. Ja, tā kā, nu, jo tas ir tikai par mūsu nākotni un par to, kā būt, nu, kā baudīt to dzīvi nākotni. Ok, un es esmu cilvēks, kurš nezinu neko pensijām un man nav īsti. Vai tur ir kaut kas sarežģīts? Vai ja rojām bija viegli, vai man arī būs viegli? Jā, es vienkārši varu vienu dienu iegūglēt un atrast visu, vai ne? Protams, šobrīd ir ļoti daudz informācijas. Ir informācija, protams, kuru veido bankas. Nestastīšu tur par tam juridiskam niansam, kur ir tur aktīva pārvaldīšana sabiedrības, kur ir pensiju fonda, bet nu, zem bankām ir pensiju fonda, ja, un tad visa tā informācija ir pieejama, viegli dabūt pieteikumus, visas izmaiņas, tas šo, mūsdienas jau notiek viss digitāli, nevajag nekur nākt, neko darīt. Plus, protams, arī valsts un valdība atbalsta, un es ceru, ka Roja arī izmanto tādu iespēju, ka saņemt iedzīvotāju ienākuma nodokļa atmaksu par iemaksām pensiju trešajā līmenī. Ja, un šeit sanāk tāds mega bonus, jo ja visi tie, kuri klausījās to pirmo stāstījumu, tad saprata, ka ir riski, kad ieguldam akciju tirgos, kad ieguldam finanšu tirgos, tad tā summa svārstās, nevar zināt, tad, nu, kada būs tā peļņa. Kad valsts atmaksā mums 20%, ka iedzīvotāju ienākuma nodokli, un tad burtiski varam pateikt, ka šī ir tad arī sava veida peļņa par šo produktu, ja? Klāt tam, ko nopelnā pats pārvaldnieks. Un, okay. Nu, tas ir tāds mega, mega bonus, ko noteikti ir jāizmanto. Ok, forši. Tas skan diezgan tā, jā. Jēgpilni. Kopumā ejot uz uzkrājumiem. Jā, piedodiet, man te blakus. Jā, vai tātad pensija ir viens veids, kā uzkrāt riktīgi ilgtermiņam. Īstermiņa uzkrājumi, kaut kā tur, nezinu, 3 mēneši vai cik. Pirmkārt, Roji, kāds tev ir vibes par uzkrājumiem? Es biju tas, kurš jautāja, cik tālu skaitās nākotne. Jā, to es redzēju. Man nav baigi uzkrājumi. Es varētu, bet es nezinu, es varu izdzīvot arī bez naudas. Un ja kaut kas slikts noteikti, tad es varu vienkārši es varu izdzīvot arī. Bet tev gribētos būt tam cilvēkam, kam ir uzkrājumi? Vai arī tev tāds, tas nav priekš manis manā kontekstā? Es, ja man paliek lieka nauda, tad es viņu vienkārši atstāju, bet es viņu pārsvarā iztērēju. Es iegulu tādās lietās, kā, nezinu, tur materiāli vai jaunas tehnikas un tādas lietas, un man baigi ilgi neturās nekādi iekrājumi. Es vienmēr atrodu kādu kameru vai gaismu, ko nopirkt. Nu, savā ziņā jau tas ir investīcija profesionālajā darbībā, vai ne? Jā, vienīgi tās investīcijas diezgan bieži, un es nezinu, cik ļoti tās atmaksās, bet tas, nu, es vienmēr izveidoju kaut kādu plānu, kā atpelnīt to, kuras iztērēju naudu. Vai man ir iekrājumu īsmā atbildot? Nu, nē, baigi nav. Varbūt divām nedēļām spriekš. Bet īstenībā runājot par varbūt divām nedēļām uz priekšu, vēl kaut ko es pavisam nesen bija viens pētījums, ne par Latviju, bet par Ameriku, kur atklājas, ka vismaz 55% amerikāņu nav iekrājumu pat, lai nofinansētu $400 pirkumu, nu, piemēram, leduskapis sauzi, ja? Un nu nav, kur to naudu paņemt. Un tā ir tā nācija pēc būtības, kurā ir Wall Street, kura daudz runā par uzkrājumiem, jo investēšana tur ir daudz naudas, bet joprojām, tā kā nu, daudziem cilvēkiem tie iekrājumi nav. Šeit es varbūt arī novirzītos, lai nebūtu tik ļoti boring par to, ka obligāti ir jābūt trim mēnešu izdevumiem vai 6 mēnešu ienākumiem kontā stāv. Man liekas, ka ir jābūt iekrājuma tai summai, ar kuru tu jūties komfortabli. Es laikam neticēšu, ja man kāds teiks, ka viņš negrib būt tas cilvēks, kuram ir uzkrājumi. Nu, tā kā, iedomājies, ka tev tā kā stāv kaut kāda nauda, tu noteikti jūties droši.
nu, 100 punkti. Tev ir mazāk stress un mazāka trauksme par to, ka ja kaut kas neiet tā, kā es ieplanoju, nekas nenotiks. Viss forši, man tur tā kā, man ir tā savā bunčiņā, nu tā izsakoties. Un es varēšu nodzīvot kaut kādu noteiktu laiku. Kādu laiku? Tas ir tā kā jautājums katram priekš sevis. Ne? Var tā kā nepieturēties pie tiem 3-6 mēnešiem, tam vajag pieturēties tiem cilvēkiem, kuri grib tādu tā kā, nu, vadlīniju, ko tad man tagad darīt? Nu, iekrasim līdz 3 mēnešu algas noliksim šeit, šeit mēs veidosim tādu ilgtermiņa fondu, krāsim pensijai, krāsim bagātībai un tā tālāk. Ja? Bet, ja tu esi tāds pilnīgi, nu, tā apzinātības līmenis ir diezgan augsts, un tu saproti, nu, kāds ir tas mans konflikta līmenis, tas ir ok, bet kaut kādai naudai tomēr tā kā būtu jāstāv, lai tā kā jūsties tiešām mentāli drošāk. Ok, man tad tev grūtāks jautājums. Ir skaidrs uzkrājumiem, ir daudz bonus, to ir nestresot un tā. Vai ir kaut kādi gadījumi vai cilvēki vai situācijas, kur tu neiesāk cilvēkiem uzkrāt, kur nav vajadzību uzkrāt, kur nebūtu labi? Tāds forši jautājums. Nē, tādu gadījumu nav. Tādu gadījumu nav. Te varētu būt kaut kādi bagāti cilvēki, jā, kuriem tas labklājības līmenis vai bagātības līmenis ir tik liels, Jā, ka viņam nevajag domāt par uzkrājumiem, viņam ir cita problēma. Viņam ir jādomā par to, kur izvietot tos līdzekļus, lai viņus nepazaudētu. Un ir tāda lieta kā inflācija. Tiem cilvēkiem, kuriem to brīvo līdzekļu ir daudz, viņam tiešām ir jārūpējis par to, lai nu, tas tā nauda nezauda vērtību. Jā. Okay. Roj, es nevaru saprast, vai tu vienkārši sienasēts, vai tev ir arī kāds komentārs jautājums? Par ko? es nezinu, es vienkārši skatos uz tevi un tev spīd acis. Okay, man tad pēdējais jautājums Anželikai, un tad sarām mazvietāšu. Mēs gatavojoties diskusijai domājām par uzkrājumiem, un tad ir tāda lieta kā anti-uzkrājums, mūsuprāt, jeb šo ātrie kredīti. Vai tavuprāt ir kaut kādi mirkļi, kad viņus ņemt un apsvērt, vai ļoti izvairīties, vai kāds? Kā uz to skaties? Nu, parasti tas gada procentu likmas ātriem kredītiem ir mēramas 100%. Jā? Tas nav tā, ka paņemt patēriņa kredītu vai kreditliniju bankā, kur procentu likme ir 15-20%, un tas jau skaitās dārgs kredīts. Jo nekur ar uzkrājumiem, ar ieguldīšanu tā gada laikā 20% vienkārši tev neatnāks. Jā? Ja mēs runājam par tādiem kredītiem, kuriem procentu likme ir 100 un pāri, nu tad pirmais mērķis, nu šis varbūt ir tas moments, kad es teiktu no sākuma nomaksājam šo kredītu, tad veidojam uzkrājumu. Ja? Jo tīri finansiāli, protams, tas nav izdevīgi. Bet skaidrs, ka dzīves situācijas mēdz būt dažādas. Šeit ir svarīgi no pašā sākuma, kad mēs sākam strādāt, veidot kaut kādu kredītu vēsturi, to nesabojāt. Ja, rūpēties arī par to, ka es tiešām nomaksāju visus rēķinus, ka es nosadzu visas savas saistības, es neesmu nekādos kredita reģistros, un ja man ir nepieciešama palīdzība, es eju pie droša partnera un paņemu adekvātu palīdzību, ja kredītu ar adekvātu likmi. Ok. Labi. Tad par uzkrājumiem kredītiem to es sapratu. Budžeta plānošana. Vēl viena tēma, ko es tieši vēl 4 minūtēs gribu saprast. Atkal jautājums. Roj, tu kaut kā visu laiku sanāc kā tas piemērs, par ko es jautāju, bet tā man visās sarunās, ka influenceri sanāk tie piemēri ar īsto dzīvi. Kā tev ir ar budžeta plānošanu, saprašanu un kāds tev varbūt ir kāds izaicinājums, kas tev ir ar domāšanu pa naudu? Budžeta plānošana. Vispār par tiem kredītiem runājot. Es neņemu no. kredītus, vienkārši aizēju pie omītas un aizņemos. Tad, kad man vajag. Bet es pēc tam atdodu. Viņi pat nezin, cik es esmu parādā. Un tad viņi pēc tam, o, ko tik daudz tu man dod? Saka, es tev biju tik daudz parādā. Un viņi tev nejautā 100% pa virsu. Viņi man nejautā. Un nesūta īziņas 5 gadus vēlāk. Man dažreiz pasaka, ka pietiek, vairāk nevajag. Bet es vienalga atdodu visu pilnu summu. Budžeta plānošana, es neplānoju budžetu, man liekas, vispār. Es īsti nezinu, pat ko tas līdz galam nozīmē, kādas darbības tas sevi ietver. Man ir kaut kāda nauda, kas ir mēnesī, un es viņu cenšos noturēt tādā līdzvērtī, tādā lēzenā liknē uz leju, protams, līdz pēdējiem 30. Datumam, kad jau būs atkal atpakaļ nauda. Un tad es, nu tā. Bet tu nojaut, cik tev ir tā lēzenā līkne, cik tev viņa ir stāv, tev nav tā, ka trešajā dienā tev ir tāds, izrādās, ka nav naudas.
Kā kur mēnesis? Dažreiz es kaut ko ļoti, ļoti gribu nopirkt, ko man vajag. Un tad es to nopērku, bet tas ir tad, ja es zinu, ka es atvarēšu atsest atpakaļ to naudu ar, nu, jā, kaut ko. Nu, bet es varu izdzīvot arī, man ir tā, ka es varu par 100 eiro mēnesī arī paēst visu mēnešu garumā, es varu to izplānot kaut kā, tas būs grūti, es daudz neēdīšu, es limitēšu sev līdz vienai ēdienreizei dienā, bet ja es kaut ko ļoti gribu, tad es to varu izdarīt, nu, un vai man tur palīdzētu kaut kā labāk budžeta plānošana, var būt, bet es nezinu, es esmu kaut kā tā pieredze darīt, kas droši vien neizklausās labi. Man aizskats ir ļoti ierasti un normāli un cilvēcīgi. Un man pašam arī ir sajūta, ka tas ir ļoti liels čakars, un es neesmu tas tipiskais plānotājs. Anželika, varbūt tev ir kāds padoms mums, kas ir arī, viegla godi, lieta? Es jums godi varu pateikt, es arī neesmu budžeta plānotājs. Man arī liekas, ka tas ir pārāk garlaicīgi, ka es yes. nevaru noturēt visu to trekošanu. Es godīgi tā kā gan personiski, gan profesionāli darbība mēģināju trekot, bet kaut kur pēc divam nedēļam es padotos. Man liekas, tas ir pilnīgi bezjēdzīgi. Bet ir divi zelta līkumi budžeta plānošana. Man priecājas, ka tu vismaz atnāci zelta līkumiem. Citādāk mēs būtu bedrē. Ir divi zelta līkumi, man liekas, kuriem ir jāseko līdzi, tā kā vispār skaties uz savām finansēm. Viena lieta, visi par to zina. Ienākumiem ir jā. Ienākumi pārsniec izdevumus. Nevar būt otrādi. Ja? Un te katrs var skatīties pats, kā viņš plāno, kāpēc tu smējies. Nu, man bieži ir otrādāk, nu mēs pagāžu. Es saprotu, ja? Nē, es saprotu, ka tā ir tā kā realistiska bilde, ja? Tā kā visi. Man ir tāds arī foršs stāsts par manu pirmo budžeta plānošanas pieredze skolā. Mamma vienmēr deva naudu katru dienu, lai es eju skolā un pērku kaut ko katru dienu. Un man bija draudzene, ir joprojām, kurai vecāki deva 30 latus. Viens lats katru dienu. Un man toreiz likas, ka tie 30 lati ir kaut kāda nenormāla summa. Nu, tā kā man katru dienu ir viens lats, viņa ir 30 uzreiz. Ja? Un tad, nu, tev tā doma ir tāda, ka tu saplanosi tā, ka tev, protams, 10 lati vēl paliks pāri. Un tad, tu tā kā. Un tad protams, tā mana pirma pieredze bija tāda, ka pēc trim dienām, nu, es uzprasīju mamma dot man tas 30 latus, un es tā kā ieplanošu visu mēnesi, pēc trim dienām man, protams, naudas nav, un tā kā ar to arī, toreiz es sapratu, ka, tā, ka tas nav tik ļoti vienkārši, kā varbūt liktos. Un par tiem zelta likumiem, jā, tad izdevumi nepārsniedz ienākumus, un otrais, tai budžeta plānošanai tomēr ir jābūt kaut kādam kategorijam. Tu saprati, ka tev rekur ir tavi ienākumi, ir kaut kāda daļa ar izdevumiem, kuri ir tie obligātie. Tad ir daļa, kuri ir izdevumi, teiksim tā, for fun, sevis lūtināšanai, ārēšanai, tusiņam un tā tālāk. Un tad ir daļa, kuru tu atliec, tad uzkrājumam. Kāds tas sadalījums ir? Nu, tā kā šeit atkal, daži saka, tiem ir jābūt 50, 30, 20, daži saka 70, 20, 10. Ja, es teiktu, ka kamēr cilvēki jauni, ir jāmērķē uz to, ka uzkrājumam atliek vismaz 20%, jo pēc tam tā kā pāriet uz lielāku būs grūtāk, uzreiz jāsaka ar to lielāku. Un nu, tad tos divus pārējos jāveido kā gribas, bet nu, tādos lielos vilcienus ir jāsaprot, kur es tērēju naudu, vai es tērēju to naudu pareizi, vai es gūstu no tā prieku. Ja, un, nu, dažreiz man palīdz pieņemsim, pārskatīt savu kontu izrakstu, kur es redzu, nu, kuras, par ko esmu maksājusi, un vai tas tiešām bija vajadzīgs man. Un, nu, tas ir tas, kā tu ar laiku pierod pie tā, ka tev varbūt ir jāpārskata kaut kādu savu izdevumu. Pārvirzoties uz... nu, man liekas, ka jā, tas tās lietas, ko tu prāta aizmugrē vienmēr dari. Pārvirzoties nākamo jautājumu, kas aiziet nākamajā līmenī šī naudas plānošana, ir, ko Rojas jau pieminēja, nodokļu maksāšana. Un tagad tu esi uzņēmējs un saprast, kā, tā kā pēkšņi, ka tev jāskaita vēl nauda valstī, lai gan tev jau ir kontā viņa ienākusi. Tas tā ļoti, ļoti grūti sajūt. Roj, kā tu jūties katru reizi maksājot visu savu I, PVN, IN? Tas ir grūti, tas ir daudz, tie ir vairāk 1000 eiro, un
Nu, tas ir tā bišķiņ bēdīgi, bet, nu, ko darīt, tas tā ir. Arī, nu, es īstenībā tagad sāku visu kaut ko darīt, es pārunāju, un es biju šokā par to, cik daudz tev ir jāsamaksā, lai vispār izmaksātu algu. Un tādas lietas, man liekas, daudz to nezin, es to nezināju, cik daudz īstenībā tev vajag naudu, lai tu saņemtu tik un tik. Un, jā, nodokļu maksāšana man tur ir vairākos veidos, un... Pats to baigi nedara, mums ir laba grāmata. Bet... Ļoti labi, man liekas, ka tas ir tāds atlikums. Jā, lai ieskicātu jauniešiem, tātad minimāla alga ir 500 eiro, nodokļos darba devē visā, nu, par izmaksāt cilvēks aptuveni 600 eiro, un cilvēks uz rokas saņem aptuveni 360 eiro. Nu, tur atkarībā no nodokļiem. Tātad tu saņem 360 eiro, un darba devējs samaksās 600, kā 240 eiro valstī tieši uz darba algu. Un tad ir uzņēmēji, kas cepās par to, ka kā jaunietis var pieprasīt tik lielu algu, viņš vispār nesaprot, ka viņam tā nauda jānopelna kompānijai. Bet, ok, neiesim dziļi uzņēmēju darbībā. Viens jautājums, kas vairāk kārt izskanēja īstenībā, ir laikam vairāk Anželikai. Tātad darba devējs par mani maksājis visus nodokļus, es esmu normāli dzīvojis dzīvi strādājis, man ir trešais pensija līmenis varbūt, un gada beigās man vid rāda, ka man ir pārmaksa vai nedamaksa. Vai tas ir normāli? Vai es kaut ko noziedzies? Nu, tā kā, kāpēc Nē, tas nu, tā, ka tev ir divas iespējas, vai nodokļu, veidojas vai nodokļu pārmaksa, ja, un tā, jā. Nodokļu pārmaksa var veidoties, ja tu esi pats veidojis vai no uzkrājumu pensiju fonda vai uzkrājuši dzīves apdrošināšanā, par šīm iemaksām tev pienāks nodokļu atmaksa, vai arī izmantojas tos ārstniecības pakalpojumus, iesniedzi čekus par izglītību, ja, ja tu iesniedz visu šo informāciju, tad attiecīgi tev veidojas nodokļu pārmaksa un vits tev tu pārmaksa daļa. Tu vari nopelnīt ar to, ar ārstniecības čekiem un to visu. Nu, nopelni tas šaubos ar ārstniecības čekiem, jo no sākuma tu esi nu, mazāk izdot, par šo, bet jā, tu, tas ir kompensācija. Ja? Nopelnīt sanāk ar uzkrošiem produktiem, jo tur tiešām ir tā, ka tu uzkrēji pats priekš sevis, tu arī pats saņemsi to naudu, jo tas ir maksājums vai uzkrums tev pašam, un valsts vēl tevi stimulē, jo valsts saprot, ka nākotnē būs ļoti izaicinoši uzturēt visus pensionārus. Ja? Un mums viņa valsts arī ir interesēta, okay. lai cilvēkiem pašiem ir savi uzkrājumi. Bet ja man ir mīnusi? Un ja ir mīnusi, nu tad sanāk, ka pavisam nesen mums valstī ir ieviest progresīvais nodoklis, tā ir viena lieta. Jā, attiecīgi tā piemaksa var veidoties nepieciešams piemaksa var veidoties gadījumā, ja nepareiz piemērots tas progresīvais nodoklis, vīt pieņemsim, jā. Nestrādājis gadu, jā, vida vēsturē ir informācija par to, ka tavs ienākums pagājušajā gadā bija 0 vai nezinu, 1000 eiro, attiecīgi vidi uzskata, ka tev ir jāpiemēro zemākā nodokļu likme. Un piemēro to arī uz nākotnes nākošo gadu. Okay. Bet tu nākošo gadu jau strādā. Ja? Un tad, bet vidā tie, kuri sāk strādāt, EDS-ā ir tāda iespēja atķeksēt nepiemērot šo. Ja? Un tad... Okay. Tā piemaksai nevajadzētu veidoties. Un labi, vispār vīdam kopumā... ir ļoti labi, piedod, ļoti labi materiāli, ja, kuri ir izveidoti priekš parastiem cilvēkiem, var atvert, izlasīt un saprast, ko tagad darīt, lai tas nenotiek. Ok, bet kopumā tas ir normāli un tas ir veids, kā valsts nosacīt kompensē kaut kādu to... mehānismu, ko viņi ir sagaidījuši no tevis un kā tev sanāk? Es pats progresīvais nodoklis vai diferencētais neapliekamais minimums, tas ir normāli, tas ir praksa, kas nav tikai mūsu valstī. Jautājums ir par to izpildījumu. Jā, es domāju, ka tur joprojām ir vieta, kur uzlabot šo, lai cilvēkiem šis okay. nerastos. Jā, un es domāju, ka mūsu valstī arī tas notiks. Nu, tā uzlabošana. Labi, sorry, mēs aizgājām tā mazliet tehniski. Ok, mums ir palikušas pāris minūtes. Man riktīgi patīk dinamika sarunā ar jums. Pāris pēdējā jautājuma reku no zāles. Pirms tam es varu mēģināt savilkt kopā, ko mēs tātad par uzkrājumiem un visu to sapratām. Pirmkārt, ka pensija līmenis ir tā kā starta līmenis investīcijām. Un, ka, principā, trešais līmenis nes tev kaut kādu naudu caur iedzīvotāju ienākumu nodokli, kas vienkārši ir forši.
un stilīgi, ka finanšu plānošanu un budžeta plānošanu mēs neviens nedarām ļoti garlaicīgi, bet, bet ka ir pāris lietas, ko vienkārši ņemt vērā un ka būtu svarīgi to ņemt vērā un domāt pirmkārt, lai jā, tev ienākumi lielāk par izdevumiem. Un jā, šīs ir viena. Un centies labāk aizņemties naudu no OMS nekā maksāt 100% gadā. Pāris pēdējai jautājumi. Tātad, jā, cik, šis ir interesants jautājums vispār par valsts stabilitāti. Ja? Cik liela ir garantija, ka pēc 30 gadiem vēl joprojām būs tādas pensijas? Garantijas nav vispār ne par ko, ka mēs zinām, pēdējie pāris gadi, pēdējais gads mums ļoti labi paradīja, ka nekādas garantijas, nekādas plānošanas, ja? Bet runājot par trešo līmeni, tas ir privātais uzkrājums. Tas ir privātais uzkrājums, kurš netiek glabāts bankas kontā, bet tiek ieguldīts akciju tirgos un finanšu tirgos. Visa vēsture mums parāda agrāk, tā kā ir ļoti daudz to stāstu par to, ka mana vecmāmiņa saka, kura krāja, ja, un tad 91. Gada vispār nekā nav. Tad toreiz nebija tādas pieejas pie finanšu tirgiem. Ja. Šobrīd tas viss tiek ieguldīts diversificētos portfeļos. Realtāt tas risks uz pazušanu ir minimāls. Nekas nav neiespējams, ka mēs zinām, ja, ka var būt arī pasaules gals, bet nu, tas ir līdzīgs tam. Ok. Tad vēl viens jautājums, un tad būs pēdējais pēc tam. Cik liela... Ui, šitais jautājums. Kas notiek ar pensiju, ja tu nomirsti pirms pensijas? Ja tas ir otrais līmenis, forši iespējams tagad tā atgadināt, ar otro līmeni visiem ir tagad iespēja nodot to mantojumā kopš 2020. Gada, tāda opcija pastāv, Latvija LV ejat, noradat, kāda veida jūs vēlaties, lai tas pensiju otrais līmenis tiktu atstāts mantojumā. Ja nenoradat, viņš tiks nodots valstī. Ja noradāt, tad vai viņš tiek mantots vai no civilikuma kārtība, vai pievienots konkrētas personas pensiju otra līmeņa kapitāla. Un ar trešo līmeni tas ir tāpat kā ar jebkuru jūsu naudu. Tā ir jūsu privātais uzkrājums. Un ja, ar, ja cilvēks nomirst, tad nauda tiek mantota vai nu, mantojuma apliecības formā vai civilikuma kārtībā. Bet tas droši vien tajā Latvijas kontā ir jāizdara pirms miršanas, ja? Latvijā vai, jā, to jāizdara pirms miršanas. Jo, kā jā. Mēs zinām, ja nomirsiet, tas Ziemassvētku nebūs. Jā, īstenībā man bija vēl viens par to pirmo ātri. Vai nebija tā, ka kaut kādā pensiju līmenī kaut ko valsts tomēr tā kā kaut kādu summu, tā kā minimumu, ja kaut kas noiet? Otrajā pensiju, nu kā, tu domā, vai valsts pat maksā kaut ko? Nē, man kaut ko stāstīja, kad es pieteicos to, ka nebaidieties par to, jo tur valsts kaut ko, kaut kādu minimumu, kaut ko saglabā, tur, es nezinu. Nu, ir tā, ka mums ir trīs pensiju līmeņu sistēma, ir pirmais, otrais, tie ir valsts līmeņi. Pirmā līmenī nauda reāli netiek uzkrāta, tā nauda, kuru mēs aizskaitām uz pirmo līmeni, par tevi ieraksta lielā Excelī vai kaut kur, ka, nu, rekord tik daudz samaksājas, mēs tev esam paradā, jā. Bet šobrīd tu naudu reālo paņem un izmaksa šodienas pensionārim. Otrajā līmenī šobrīd ir 6% no bruto algas. Tā nauda tiek aizskaitīta uz aktīvu pārvaldīšanu sabiedrību, kuru tu esi izvojies uz to takam banku. Un tā nauda tiek jau ieguldīta reāli, ja? Bet nu, nekādi tur tādi tā minimumi nav. Ja? Bet, nu, tev ir jāizvalas to pareizo riska līmeni un visiem jauniešiem jāizvalas augstu risku, ja? Jo nav jēgas sēdēt bez riska instrumentos. Tur nu, tas peļņas iespējas ir ļoti ierobežotas. Ja tev ir 20 plus gadi līdz pensijai, tas noteikti ir augsts risks. Labi, un tad pēdējais jautājums, viņš ir uzbalstos diezgan augstu topā, un godīgi es arī kaut kādos mirkļos interesējos ļoti konkrēti rojam. Roju, lūdzu pastāst ieteikums, kā izdzīvot, ja es pārtērēju savu naudu. Es vairāk cenšos nepārtērēt naudu, cenšos viņu maksimāli ietaupīt. Es personīgi esmu atmetis šo, es tiktu kā redzēju to 50, 30, 20 likumu, kur ir tas, ko tev vajag, to, ko tu gribi un to, ko tu ietaupi. Loģiski, es maksāju to, ko man vajag maksāt, bet to, ko es gribu, es vienkārši bieži vien izslēdzu ārā, jo es esmu teicis ļoti daudz reizes, bet man ir principā viens un tās pašas drēbes, jo uz to sanāk diezgan daudz aiziet naudu, un es katru dienu izskatos vienādi principā, un tas man palīdzēja tādā ziņā
atmest ļoti daudz tās gribu lietas, jo per modu visu laiku šausmīgi mainās, bet man vienalga vienkārši ir tās pašas melnās bīgs, tas pats melnais džemperis, protams, es pēdējā laikā viņus mēdz apdrukāt, bet pa lielam man ir viss viens un tas pats, un tā jau ir gadu, un es apģērbā gadu laikā neesmu iztērējis gan drīz ne cik, tikai zeķes es ik pa laikam pērku, jo tajās mēdz rasties caurumi. Un tas ir labs veids arī, piemēram, tādas ikdienas lietas, kas kod ikdienas personīgā higiēna, un tas viss man viss tā ir sakārtots tā, lai Es kaut kad vienreiz nopērku, man tā kā gadu par to nav jādomā, man visi tādos konkrētos brendos un tas, un es vienkārši atmetu to gribēšanas slauciņu, un man paliek vairāk citām lietām. Un Dorotei bija baigi forši arī ieteikums par to, ka, ja šodien gribas nopirkt apavus vai kleitu, ja, nu tad atlikt šo lēmumu līdz rītdienai, ja, jo nu, šodien varbūt noskaņojums zvaigznes stāv kaut kādu veidā speciāli, ja, bet nu, rītdien tas viss pamainās un izradās, ka varbūt to kleitu arī nemaz nevajag. Man paši bija tā, ka es nopirku impulsīvi, nākamajā dienā eju atpakaļ uz veikalu, sāku paldies, negribu. Galvenais ir iet apakaļ uz veikalu. Nu, tā kā atzīt savas kļūdas. Labi, paldies liels jums abiem, man šeit šis tiešām bija ļoti jauki, un jā, paldies par jūsu laiku šajā otrdienas vakarā. Paldies, bija baigi interesanti, lai visiem forši uzkrājumi. Paldies, liels, ka novēlējums, lai visiem forši uzkrājumi. Labi, paldies mūsu runātājiem. Un tad nobeidzot pasākumu vēl palieciet dalībnieki uz kādu minūti. Jā, paldies visiem runātājiem. Tas, ko mēs gribu vēl pateikt, ir, tātad esam iemācījušies visu kaut ko. Mūsu kolēģis nosūtīs tagad arī feedback sesiju, feedback anketu, lai mēs zinām, kā uzlabot šo pasākumu. Tā kā jūs viņu aizpildīsiet, mēs būsim ļoti pateicīgi, jo viss kaut kas var noiet un būt labāk vai nelabāk. Jā, aizpildi mani. Ei.cu/aizpildi domzīm mani domzīm tagad.